Valsts prezidents Valdis Zatlers turpina izdibināt Saeimas deputātu noskaņojumu pirms drīzumā gaidāmajām valsts prezidenta vēlēšanām. Šodien viņš tikās ar opozicionāriem Saskaņas centra frakciju. Saskaņieši ir pārliecināti, ka nākamo valsts prezidentu bez viņu atbalsta nevarēs ievēlēt. Mēs esam ražani. Viens ir strādāt, visam cita lieta ir efektīvi strādāt. Strādāt ar rezultātu. Šī bija otrā valsts prezidenta tikšanās ar Saskaņas centra frakciju. Pirmā bija pirms 4 gadiem, kad Zatlers kandidēja ievēlēšanai prezidenta amatā pirmo reizi. Pēc 1,5 stundas garām sarunām Saskaņas centra pārstāvi paziņoja, ka pirms vēlēšanām partija vēlas saglabāt manevru iespējas, tāpēc pagaidām nepaudīs viedokli par iespējamo atbalstu pašreizējam prezidentam Valdim Zatleram. Šodien starp mums ir notikusi atklāta saruna, kā arī pienākas, kad runā vīrieši savā starpā. Es varbūt negribētu tagad iet detaļas, jā, un atbildēt uz konkrētiem jautājumiem un analizēt to, ko prezidents ir teicis, jā, bet katrā gadījumā šodien mēs vēl neesam gatavi paust savu konkrētu jā vai nē. Frakcija pēc tikšanās vienojusies, ka pagaidām plaši neklāstīs savu viedokli par sarunu ar valsts prezidentu, un visticamāk būšot nepieciešama vēl viena saruna. Ir pāragri nodarboties ar atzīmi likšanu gan prezidentam, gan prezidenta amata kandidātam Valdim Zatlera kungam. Iziet no tā, ka varētu būt vēl citi kandidāti, un tad mēs varētu vērtēt salīdzinoši. Urbanovičs norādīja, ka nedomā, ka Saskaņas centrs varētu virzīt kādu savu kandidātu. Viņš uzsver, ka no Saskaņas centra rīcības būs daudz kas atkarīgs, un prezidenta ievēlēšanai būs vajadzīgas frakcijas 29 balsis. Būtu glupi no mūsu puses šodien teikt vai no atbalstu vai neatbalstu, jo tādā veidā mēs ietekmētu negatīvu procesus. Jo vieniem, tikai tāpēc vien, ka Saskaņas centrs atbalstītu Zatlera kungu, uzreiz rastos šī te motivācija, kāpēc ne. Tikai tāpēc, aiz politikas greizsirdības vai aiz savas šīs te provinciālās domāšanas. Valsts prezidents saruna ar opozīcijas deputātiem vērtē kā ļoti racionāli, un tajā nesot notikusi tirgošanās par iespējamo saskaņījušu atbalstu viņu pārvēlēšanai amatā. Gotiņas Lava nemēģināja sākt tirgoties, jo vairāk jautājumu tomēr bija vērsti uz praktiskām lietām, uz valsts attīstību, uz sabiedrības attīstību. Un ļoti maz bija jautājumi par to, kas ir noticis pēdējos 4 gados. Lai gan arī bija vēlēšanās, kāds būs turpinājums uzzināt. Valsts prezidents rīt atkal mēros ceļu uz Saeimu, kur viņam paredzēta tikšanās ar citiem opozicionāriem, apvienību par labu Latviju. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.